Re, viss ēters ir te! Klusi ar ziediem un svecēm Zolitūdē šodien piemin pirms 9 gadiem notikušajā traģēdijā bojā gājušos un cietušos. Šajā dienā sabrūkot lielveikalam Maxima, dzīvību zaudēja 54 cilvēki un vēl ļoti daudz tika ievainoti. Traģēdijas vietā šobrīd atrodas arī mūsu filmēšanas grupa un žurnālista Vita Anstrate. Sveika, Vita! Vārds tev! Labvakar, Anda, labvakar, skatītāji. Jā, patiesi ir pagājuši jau 9 gadi kopš traģēdijas šeit Zolitūdē, kad pār cilvēku galvām sagruva lielveikals Maxima, laupot kopumā 54 cilvēku dzīvības un viņu vidū gan lielveikala darbinieki, gan lielveikala apmeklētāji, gan arī ugunsdzēsēji glābēji, kuri šeit ieradās jau pēc pirmā nogruvuma palīdzēt, citiem tikt ārā un būtībā neiznāca no šīm drupām. Tādēļ arī kā katru gadu tieši laikā, kad notika pirmais nogruvums pirms pulkstens 6, ugunsdzēsēji glābēji iedarbināja trauksmes sirēnas, tādējādi godinot un pieminot savus dienesta kolēģus, kuri šeit mira. Un tagad pulkstens jau ir 6 vakarā un mēs varam redzēt, ka cilvēku nav vairs daudz, bija vairāki desmiti sanākušo, bet ārā ir patiešām augsts un cilvēki sāk izklīst. Viņi atnāk noliek ziedus, svecītes, piemin tuviniekus vai kādus savus zināms cilvēkus un dodās projām. Bet līdzcilvēku atmiņās, kuri ir saistīti šajā notikumā šie 9 gadi, tāpat atmiņā ir tikpat spilgti. Es aprunājos gan ar kādu lielveikala darbinieci, gan ar divām māsām, kas šajā traģēdijā zaudēja savu mammu, un to viņu stāsti ir ļoti spilgti un droši vien katrs to nekad nevarētu aizmirst. Tikmēr sabiedrībā lēnām jau šī atmiņa par Zolitūdes traģēdiju tā kā pieplok, tā saka biedrībā Zolitūde 2011, atgādinot, ka ir pagājuši jau tik daudzi gadi, bet piemiņas vieta joprojām nav iekārtot un pabeigt tā, kā tas ir iecerēts, aizvien ir pagaidu piemineklis. Un vēl cietušie akcentē tiesvedību, proti, ka tā, viņuprāt, joprojām nav panākts taisnīgs iznākums. Es atgādināšu, ka pēc vairākus gadus ilgas tiesāšanās pirmās instances tiesa no 9 apsūdzētajiem un vairākām apsūdzētām juridiskām personām par vainīgu atziņu tikai vienu, kas būvi inženieri Ivaru Sergetu, šo spriedumu pārsūdzēju un tagad jau otrās instances tiesa lēnām tuvojas iznākumam, proti nākamgad 10. Janvāri ir paredzēts, ka apsūdzētie teiks savu pēdējo vārdu, un līdz ar to pēc advokātu teiktā ir pavisam ticams, ka līdz apaļajai 10 gadei, atceres gada dienai, jau būs zināms arī šis te apelācijas instances spriedums. Anda? Paldies tev, Vita. Paldies par būšanu tur un sakošanu līdz šim mums visiem tik ļoti sarežģītajam tematam.